scenāriju apskati. Kas notiks pirmais? Ja tu neizdarīsi. Tagad iedomājies, tu to neizdari, to, ko tev gribas, ja tu jau kādu laiku viņu velc. Tā kā vecu kaķi no aizmuguras tu viņu velc, viņš tur ņaud, un tad tik liekas, vajadzētu saņemties, vajadzētu izdarīt, nu, varbūt kādu dienu varētu, nu, nu jā, nu, bet man, visādā taisnojumiņu, vai ne? Pēkšņi mēs skatāmies, es varētu sākt darīt to šodien īsts laiks, pareizā gaisma, viss ir... Oh, bet tu varētu vēl iztīrīt kaut ko. Oh, man liekas, cepeškrāsnes nav divus gadus tīrīt. Iztīrīšu cepeškrāsni, vai ne? Oh, es skatos, tieši vajadzētu pārkārtot to skapi, vai ne? Un tu vienkārši nedari. Bet ja tu izdarīt? Nē, atkal attaisnams. Varētu jāpaskatās kaut kas, skaps jāsakārto, vai ne? Tātad tu nedari, kur tu būsi pēc 5 gadiem? Kur tu būsi pēc 10 gadiem? Tev visu laiku valkās līdzi, tā kā varētu kādu dienu, bet tu nedari. Tev patīk tā sajūta? Tev patīk, ka tu pasties 5 gadus priekš, tu vēl neesi izdarījis, tu vēl neesi pārkāpš pārtām bailē, neesi izdarījis, un tev galvā ir iespējams jau pārmetums, jo tev jau šķiet, ka ir par vēlu. Pēc 10 gadiem. Šis scenārijs ir tāds, kas tev šat tad iedos tādu spēku un tādu sitienu pa pakaļu. Nē, zini, kas ir? Es savā dzīvē gribu šo te izdarīt. Un šis man tev var izdoties, jā? Un kas būs, ja viss izdosies? Un tagad pasties pāri bailēm. Piepildās tavs labākais scenārijs. Un piepildās, iedod viņam vēl pavisam labāk, ja tev šķiet, es uztaisīšu biznesu, uzsākšu, iedod, es uzsāku biznesu, un klientiem patīk, un viņi pērk, un viņi ir sajūsma par manu produktu. Uztais tādu laktiņu zaugšu. Sajūta daudzreiz labāk nekā vēl ko to kaķi, aiz muguras, kurš tur ņaud, un saka, nā, nu varbūt darīt, varbūt nedarīt, vai ne?